pieņemsim dzīvot, cik man būtu tur jāmaksā, jā? Nu, domāsim, skatīsimies, tas jau viss ir, jo es jau tā neizīrēju, bet attiecībā uz jums man patiešām ir dziļa līdzjūtība un ticība. Jā. 75, tad es saņemu, mēs rindā 1061. Un tā kā es pienāšu rindā, tad viņi bez rindas dos. Man to dzīvo glītas. Jā. Tāpēc uz ilgu laiku mēs neko nemeklēju. A kā tagad ir, ko viņi tur teica? Viņa vēl nav uzlauzus tos durvis? Jā. Nē. Viņa arī nelauzīs neko, viņa tikai biedē. Tas ir tā. Protams, viņa taču neies, un tad viņai var uzskaitīt tādus zaudējumus, jā, kad viņa visu māju var nenoreiķināties. Ja pat, ja pārdot visu māju, viņa nenoreiķināsies ar tiem zaudējumiem, ko jūs pieprasīsiet, tikai vajag stingri pieprasīt. Cik liels tas dzīvoklis tev bija, pasaka lūdzu man? Cik liels dzīvoklis, cik kvadrātmetri? 59, jā? Labi, un... Cik istabas? Divas istabas, vai ne? Jā. Nu jā. Jā, un cik ilgi tagad, un cik ilgi jau dzīvo? Un jūs pat esiet invalīdi, jā? Jā, otrā grupa man ir. Jā, labi. Un cik ilgi dzīvo tur? Un cik ilgi tur dzīvojat? Es? Jā. Nu, es dzīvoju šeit 69. gadā un 75. piedam dēļ dālu. Visu mūžu, var teikt, jā? Līdz 80. laikam pirmajam gadam. Ak, Dievs. Nu, jā. Un kas tad tur skaitās īpašnieks? Un kas tad tur skaitās tas īpašnieks? Tagad es te atbraucu, bet tāds atbraucu 2000, to laikas bija septītais. Septītā gada vakarā, vētgada vakarā viņš. Kas skaitās īpašnieks? Kas skaitās tur īpašnieks? Īpašnieks ir Lisovska. Kā? Viņi nopirkuši to māju vai kas? Viņi nopirkuši to māju? Jā, viņi pārpirkuši tur un pirkuši un atkal pārdevuši un tur atrāds. Es biju tā zemes grāmatu dienas tam būnis jau. Jā? Man laikam jūs teicāt, es neatrāšu varētu. Tas to, kad ja viņi pārpirkuši, tad viņai jāmeklē man dzīvoklis. Ja viņi es esmu atcenīgs, tad ne. Un viņa maksājums? Jūs maksājat visu laiku? Ko jūs sakāt? Jūs maksājat visu laiku? Jā. Nu jā, jā. Cik daudz jāmaksā? Un cik daudz jāmaksā? Man nepies tāda vairāk. Kopš pagājuši gadā augstīt. Kaut kur augstīt. Ah, nē, es esmu kolobus, kur augstīt. Nu, kaut kur augstīt. Jā, skaidrs, bet cik ir jāmaksā katru mēnesi? Cik maksājiet? 106 un 35. Tā kopā iznāk 106 eiro un 35 centi, jā? 35, jā, nu, un plus pakalpojums laikam ir 140 kaut kur sanāk. Tad kopā 140, jā? Nu, jā, tas, kur sanāk visvairāk, jā, plus pakalpojums. Jā. Nu jā, un es vēl gribēju pateikt tad, nosauciet man pilnu to adresi. Daugavgrīvas iela 70 bez korpusa. Daugavgrīvas iela 70 bez korpusa. Dzīvoklis 6. Jā, dzīvoklis 6. Trešajā stāvā. Jā, trešajā stāvā. Es tikai dzīvoju.
Kā viņu sauc? Kaut kāds Brūgans jau. Te tikai meita un dāvs. Jā, tā, nosauciet man tagad... Jā, lūdzu, nosauciet man savu vārdu un uzvārdu. Dzidra Studāne. Dzidra Studāne. Kāda meita? Roberta. Jā, labi. Un es vēl gribēju dzirdēt tagad par šito jūsējo, nu, radiem. Jūs taču visi esat godīgi un kārtīgi latvieši, kas nekad nav ne cietumos sēdējuši, neko. Un pastāstiet man par to guļānu. Kas jums ir? Jā. Viņš bija bedrins tajā laikā, un man laikā. Kas viņš bija? Rubenis. Rubenis, ā. Rubenis. Jā. Tie paši laiši robežu tur, kur Šubate. 11 kilometri Šubate, un tad ir laiši robežu. Jā. Jā, tur ir kas. Un pasakiet man vēl par tiem saviem, cik jums ir ģimenē, divi dēli, kā tur bija? Jums pašai, cik ir bērni? Jā. Māris Pajarskis. Jā. Māris Pajarskis ir no otrā. Un pirmais? Jā. Viņi kaut ko var palīdzēt? Viņi kaut ko var jums tā palīdzēt? Viņi var kaut ko palīdzēt? Nu, vecākais ir kapšētā. Jā. Vecākais ir daudz kapšētā. Nu, jā. Nu, es domāju, varbūt mēs varēsim... Nu, tad vajag likt šilti viņā jūs tā dzīvot, ja? Jā, es domāju tādu lietu. Jā, es domāju tādu lietu. Es pašlaik esmu pie Dicas rietums, un mēs šito jautājumu pašlaik apspriežam. Latviešu biedrībā. Latviešu biedrībā tas ir. Latviešu biedrība, tas ir Latviešu biedrības jautājumi. Un mēs varbūt mums aizbrauksim... Mums ir īpašuma aizsardzības. Mums ir īpašuma aizsardzības komisija tāda, ja? Un es domāju, kad mēs aizbrauksim pie jums, varbūt rīt es gribētu pafilmēt, nu, visu to kopā stāvu, nu, kā jūs izskatieties, nu, visi, jo tas jau var aiziet internetā, tas var aiziet pasaulē, jo mēs jūs gribam aizstāvēt, jo aizstāvot jūs, mēs arī aizstāvam jebkuru ģimeni, vai ne? Jo... Pilnīgi pareizi. Nu, pasakiet vēl par to saviem slavenajiem radiniekiem. Tad Andris Guļāns, kas jums viņš ir? Jā, tas ir mana brālēna, Jāna Dāvs. Jā. Un kas vēl no tādiem lieliem? Māsas Dāvs. Jā, mammas māsas Dāvs. Dāvs, jā. Jā. Mamam ir Dāvs Andris. Tas ir augstākās tiesas. Jā. Un kas vēl jums ir no tiem... Jā. Un Zinātņu akadēmijā. Zinātņu akadēmijā akadēmiķis ir. Jā. Guļāns Pēters, jā? Jā, tas ir, jā. Jūs taču viņu pasīs. Jā. Ak, Dievs. Jā, tie ir jūs mammas māsas bērniņi. Jā, Daimanda Graube man ir. Pētim, māsas, neikas dāvs. Jā. Un kas ģenerāls Graube, ja, tas. Jā, Raimonds Graube. Raimonds Graube. Nervalga un viņam divi vārdi bija Nervalgs un Arvīts. Jā. Nu, mēs varbūt viņus arī varētu pēc tam, tikko mēs tā uzmanīgi un maigi sāksim jūs aizstāvēt, pēc tam mēs domājam, varbūt izdosies arī viņus piesaistīt. Nu, tad pasaka, to ar iesniegumu atbrauks rīt. Tā, mēs aizbrauksim rīt, varbūt, pie jums ar iesniegumu. Ko viņam lai, vajadzēs parakstīt? Ko jums vajadzēs parakstīt? Ka jūs lūdziet palīdzību. Ka jūs lūdziet palīdzību, jā. Latviešu biedrībai. Latviešu biedrībai, jo es jau ar jums, nu, daudz esmu runājis un sen esmu runājis, un varbūt tik tiešām rīt mēs izdomāsim, mēs aizbraukšu, nofilmēšu to. Un jā, un ja mēs nofilmēsim to, tad mēs varam ielikt iekšā internetā, un visa pasaule to redzēs. Un jūs tūlītās būsiet, var tiešām nozīmē, daudz labāk aizsargāta. Nē, nu...
Nu, protams, nē, domāsim, meklēsim, mēģināsim atrast. Es nezinu, vai man strādā vairs tas video, tā kamera sajājusies. Labi, saka paldies. Labi, paldies tad. Līdz rītdienai. Līdz rītdienai. Es nezinu, cikos, bet noteikti. Un asti augšā turiet. Garstāvoklim jābūt možam, viņi neko nevar jums izdarīt. Itin neko. Jā. Bet nervi čupā cilvēkiem. Nervi čupā, jā. Šitas ir psiholoģiskais terors. Tas ir psiholoģiskais terors. Jā. Es zinu, viņi baidās iet no mājām ārā, kad neizlauž durvis un nevi nomaina atslēgu. Tā, savus personas datus vēlreiz nosauciet. 25. Jā, 25. 05. Jā. Nu, mais. 42. Un 10. 320, labi. Tā ierakstījās viss. Jā. Nu, labi. Tad, nu, tad ar dievpalīgu, ar dievpalīgu. Ar dievpalīgu. Mēs te esam, nu, juridiskā komisija arī, un te ir juristi, un mums te tāda maza sapulcīti ir, un tad... Vai izdodās mums? Lai izdodās, jā. Gaidiet. Līdz rītdienai. Līdz rītdienai. Labi. Jā, Zidriņa, neuztraucieties. Galvenais, neuztraucieties. Jums ir 73 gadi. Nevajadzētu. Nevajadzētu nervozēt, taisnotrād, vajadzētu jūs saudzēt.